Lielie postījumi, ko vairākos Latvijas reģionos radīja pagājušās nedēļas spēcīgā vētra, ir raisījuši arī jautājumu, vai cietušo lauksaimniecības kultūru dēļ pārtikas cenas varētu palielināties. Tiesa, kā norādījuši eksperti, tās daudz plašāk ietekmē konkurences trūkums un nevienmērīgie iedzīvotāju ienākumi. Kādas ir pārtikas cenu tendences pašlaik un ko varam sagaidīt rudens pusē? Mēs šorīt uz sarunu esam aicinājuši lauksaimniecības tirgus veicināšanas centra vadītāju Ingūnu Gulbi. Labrīt. Labrīt. Ik pa laikam rakstos par sarunā virtuvē, protams, nerunājot, tur tā terminoloģija varētu būt vēl skarbāka un daudzveidīgāka, bet parādās termins pārtikas nenormālā sadardzināšanās, kad mēs esam lasījuši tas gan par pauzi ar pusi vairāk domājot, bet kādā fāzē mēs esam pašlaik, ja jūs teiktu, vērtējot nu, tieši to kopējo vidējo ainu ar inflāciju pārtikā? Šī ir tāda labāka fāze, jā, pagājušā gada beigas un šī gada sākums tiešām bija ļoti liels, nu, tāds, ka nevar nepamanīt gandrīz neviens, ka tas cenu kāpums ir bijis milzīgs. Šajā brīdī cenas iet uz leju, viņas mums iet uz leju, nu, pēc ekspertu domām sāka tā iešana uz leju notikt vēlāk un varēja būt straujāka. Bet vēl joprojām tas virziens lielai daļai produktu ir uz leju un viņam vajadzētu turpināties vēl kādu brīdi uz leju, jo šajā mirklī netiek pārslēgti lielie nu, sadarbības līgumi, ne ar tirdzniecības ķēdēm nekur. Un dzirdot, protams, ka ir kaut kas tur ar vēju sapostīts vai kaut kas noticis. Katram, kurš ražo, gribas atrast iegānstu, kāpēc to viņa cenu nevajadzētu samazināt vai varbūt vajadzētu paaugstināt. Bet tie postījumi bija ne tikai Latvijā, bet tādā ļoti mazā nu, tādā lauciņā tas Dobeles pusē, viņi bija arī Lietuvā. Bet tas, kas notiek arī visā Latvijā vai visā Baltijā kopumā pasaules un līdz ar to arī Latvijas cenas neietekmē. Jūs sakat, lielie līgumi pat labāk netiek pārslēgti. Kas tad ir tie faktori, kas ietekmē cenu pazemināšanos? Nu, pašlaik darbojas iepriekšslēgtie līgumi, un tajos bija nu, tās sarunas un tie skaitļi bija zemāki par iepriekšējo periodu, pret pagājušo gadu. Viņiem vēl ir jāturpinās, un cenām vajadzētu turpināt. Par kādu laiku periodu mēs runājam? Cenas ražotājs ar tirgotājiem slēdz līgumus ne par katru mēnesi. Nu, reti, kad nu, ir dažiem svaigiem produktiem varbūt, bet tie ir pusgada, gada līgumi un vēl ilgāki. Un šis ir tas periods, kad jāturpinās tiem, kad cenām jāiet uz leju. Vienkārši kurā mirklī, kuram ražotājam, kur ir pārslēgts. Un es domāju, ka pienam vajadzētu būt pamanītam, ka piena produktiem ir cenas lejā. Jā, nu īpaši jau tiem, kam vienkārši atlaides tiek uzliktas, tie, kas pilnu cenu joprojām diezgan dārgi maksā. Jā, diemžēl tā tas ir, un to jau laika, nu tāda Latvijā, tas nav tikai Latvijā, bet Latvijā ļoti izteikti, ka cilvēki iegādājas pamata akciju preces. Nu, noteikti, jā. Ka rocības spiest starp citu, bet ja jūs sakat, ka nu, tie ilgtermiņa līgumi tas ir pa kaut kādu pusgādu, nu tas nozīmē, ka mēs runājam jebkurā gadījumā par līgumiem, kas slēgti gada pirmajā jā. Pusē, ka tās cenas vēl joprojām bija krietni augstas. Nu, tā, ka noslēdz līgumu, tad nenozīmē, ka rītā to, tas notiek, tur tie līgumi ir ar kaut kādu termiņu vienkārši. Tā brīža situācija teica, ka cenām ir jāiet uz leju, un tas, to mēs redzam daudzās produktu grupās. Tas, kā es teicu, viņa varēja būt straujāka un tāda dziļāka. Un no kā būtu bijis atkarīgs, lai būtu straujāka un dziļāka no tirgotāja labās gribas? Tirgotāju ražotāju, bet šajā gadījumā es gribētu teikt vairāk tirgotāju. Nu, te ir tas jautājums, ko jūs esat arī nevienreiz vien arī sacījusi, arī mums tā skaitā iepriekšējā intervijā par to, ka lielāka konkurence un, protams, arī mazākas atšķirības iedzīvotā ienākuma līmenī varētu šīs cenas straujāk un vairāk samazināt. Kā šo jautājumu risināšanā centralizēt vispār var iesaistīties? Jo arī valsts prezidents, teiksim, norādījis, ka nu, jaunai valdībai viens no jautājumiem būs jāpievērš tieši pārtikas inflācijas un energoresursu jautājumiem, kā tie ir ietekmējami. Nu, šīs pats konkurences faktors, piemēram. Nu, tā nu, varu jau neiesaistīs. Ne? Nē, ar varu neiesaistīs, bet tas ir tie jautājumi, ko runā uzņēmēji jau daudzu gadu garumā. Tā ir uzņēmējdarbības vide, kāpēc tās lielās ķēdes ir kaimiņu valsts Igaunijā, kura nav lielāks tirgus. Nu, Igauņi pēc skaita ir mazāk nekā mēs, bet nu, vai uzņēmējiem lielajām tirdzniecības ķēdēm ārvalstu investoriem šeit ir izdevīgi, viegli, vai viņi šeit redz, ka te viņiem ir labs biznes, jo mums tomēr uzņēmēji ļoti sūdzās gan par daudzām kontrolēm, gan par nodokļu slogu, kas viņiem ir lielāks kā citās valstīs, kopējā uzņēmējdarbības vide. Bet es domāju, ka daudz mēs varētu darīt arī ar tādiem vienkāršākiem faktoriem, jo nu, pirms kāda mēneša sacēlās diezgan liels troksnis, ka es biju, piemēram, ielikusi Facebookā sakrāsot tas veikalu cenas,
sarkanā krāsā augstākā cena, zaļākā zemākā cena, kurā bija mūsu lielās abas tirzniecības ķēdes un mazie veikaliņi. Un tā tabuliņa izskatījās Maksimai un Rimī sarkana un tiem maziem veikaliņiem zaļas. No, tā tad informācija informē cilvēkus par to, kur kādas cenas. Un tad jau mums Jāņogs uzreiz 45 eiro vairs nebija kilogramā. Tātad, no 45 eiro kilogramā jā, tas bet, tiešām bija graujoši. Jā, bet sociālajiem tīkliem un informācija ir nozīme, kas varētu nu, padarīt caurspīdīgāk, un mēs paši arī varētu iet uz to mazo veikaliņu, kur tā cena ir zemāka. Bet tieši runājot par lielajiem tīkliem un par uzņēmējiem, tiem, kuri ir ražotāji, viņi tiešām nu, gadu gadiem atkal un atkal publiski runā par to, ka lielās ķēdes ar to, ka var paņemt daudz, tik ļoti stingri diktē savus noteikumus un tik ļoti spiež tos uzņēmējus, ka tiešām nu, apstākļi ir sarežģīti, prasa pa zemu cenu, pēc tam tirgo pa augstu cenu. Vai jūs redzat, ka konkurences padome varbūt varētu kaut kā iesaistīties šajā visā procesā? Par konkurences padomes neesmu domājis vai tieši, jo tā, nu, kas ir, tā, kas ir tie kādas metodes, ko konkurences padome var lietot. Bet pilnīgi noteikti, ka mums kaut kādā mērā ir jāstiprina tās ražotāju organizācijas un ražotāju tirgus spēks, jo viņš ir nevienlīdzīgs. Tirgotājiem ir lielāks tirgus spēks pret ražotāju. Un ja būtu arī vairāk tirgotāji, tad ražotājiem ir vairāk ar ko runāt. Un katrs ražotājs, diemžēl, nevar iet un ar tirgotāju runāt vai nu, prasīt kaut kādus apstākļus savādāk. Jo jā, viņu izmetīs ārā no tā tirgus, bet to var darīt dažādas viņu pārstāvošas organizācijas, kuras varētu būt stipras, un tad vēl ir dažādas arī varbūt motivācijas, burkāna metodas, kā to tirgotāji ieinteresēt, tirgot to Latvijas produktu. Tas un varētu būt no valsts puses? Jā, arī no valsts puses, kā tirgot, ieinteresēt tirgot Latvijas produktu un varbūt ne par tik augstu cenu. Nu, vienkārši par to ir jādomā, bet to, ka viens pats ražotājs pret lielo tirgotāju ir bezspēcīgs, tā ir taisnība. Par līdšanējo tendenci aprunājāmies sarunas izskaņā, tomēr par to projekciju vēl uz priekšu noteikti arī gribam jautāt, ko mēs varam sagaidīt, ko mēs varam cerēt sagaidīt un kas, ko mēs pavisam noteikti sagaidīsim. Rudenī droši vien tur tādas divas pozīcijas var iezīmēt, kas ir atkarīgs no āriem faktoriem. Labi, cerēju, ka nepaprasīsiet, jo, jo pašreizējā situācija nav vairs, tagad es vairs nevaru teikt visām cenām, būtībā jāiet uz leju. Jo tā situācija, ko redz pasaules tirgu, nav tā, ka visam ir jāiet uz leju. Diemžēl dažām produktu grupām tās cenas, es domāju, gada beigas, nākošā gada sākums, ir pamats domāt, ka viņas kāps ies atkal uz augšu. Piena produktiem pašlaik jāturpinās uz leju. Tur nav nekādas pasaules tendences, ka tur kaut kas jākāp. Bet, piemēram, cukuram no gada sākuma cena jau ir kāpusi biržās par 42%. Tātad nu, pašam cukuram un visas mūsu bulciņas konfektes šokolādes viena no pamata izēvielām ir cukurs. Tad gaļai sāk ap atsevišķiem gaļas veidiem cenas ir kāpuši. Cena ir ļoti samazinājusies sauspuķeļai, bet olīveļai ir ļoti uzkāpusi. Tātad kādā produktu kategorijā nu, tā dārgāki, smalkāki produkti tie būs dārgāki. Bet zivis ir ļoti sadārdzinājušās izēvielkā. Tā tad visi nu, zivju ēdieni būs dārgāk. Nu, parādās, ka ir produktu grupas, kurām tā cena, nu, viņa, es ceru, ka viņa nekāps, bet viņa vairs neturpinās iet uz leju. Tas ir labākais, ko mēs varētu vēlēties. Pat neatkarīgi no tā, ka mums cenas bija augstas, tajā brīdī, kamēr Eiropā viņas jau bija zemākas. Tik un tā. Nu, iesim kopā, uz augšu iesim kopā, uz leju kopā negājām. Mēs gājām uz kopā uz leju, bet netik strauju, netik dzīvi.